Raizēšanās. Tas ir dārgākais prieks, ko tu vari veikt, zinot, kā vecāks, kā pedagogs. Raizēšanās kaitē veselībai. To ātrāk noveco. Un kāpēc tas ir dārgs prieks? Veselība ir dārga. Tā ir pati dārgākā, kas tev var būt dzīvē. Novērtē to un kā pagriezt to raizēšanos. Kā viņu pagriezt projām? Ko darīt? Novērtēt šo mirkli, radīt kopā ar bērniem, priecāties par šo mirkli, nevis raizēties, uztraukties par kļūdām. Viņas būs. Raizēties, ka kaut kas neizdosies. Jā, neizdosies. Mēs mācīsimies no šīm kļūdām. Mēs iemācīsimies mācīties no šīm kļūdām. Un tās raizes pagaisīs, jo patiesībā vai tu vēlies šādu dzīvi, kad visu laiku tu esi uztraukts, noraizējies, panikā. Tas nav mentāli garīgi veselībai vajadzīgs. Tu sev nepalīdzi ar to. Pagriez šo ripu, priecājies. Priecāsimies tiešām patiesībā kopā, kā bērni izaug, kā bērni priecājās un arī izbaudam katru brīsniņu. Kurai Keitiņa tagad ir sabūzusies, tikko piecēlusies, bija diendusiņa, bet mēs izbaudīsim šo brīdi. Kaut vai ir kāds saboziens, ir dažādas emocijas, bet viņas izbaudīt un beigt raizēties.